Sveicināti, skatītāji! Šī ir mūsu tikšanās pēdējā reize šajā gadā, un šajā raidījumā stāstīsim, kāds aizvadītais gads bijis Valmieras teātrim, ciemosimies pie unikāla sveču gatavotājas, preču zīmes radīts Valmieras novadā saņēmējs Ivets Ozoliņš, un stāstīsim par to, kāpēc iedzīvotājiem būtu svarīgi deklarēties savā dzīves vietā. Cik daudzi no mums patiesībā ir deklarējušies vietā, kur nemaz nedzīvo, un cik daudziem tas šķiet mazsvarīgi. Valmieras novada pašvaldība aicina iedzīvotājus deklarēties savā dzīves vietā, un jau nākamajā sižetā skaidrosim, kāpēc tas ir svarīgi. Iedzīvotājiem ir svarīgi deklarēt savu dzīvesvietu, lai nodrošinātu sasniedzamību tiesiskajās attiecībās ar pašvaldību un piekļūtās pakalpojumiem. Valmieras novada pašvaldība vēlas precīzi noskaidrot, cik iedzīvotāji faktiski dzīvo šajā teritorijā. Pašvaldība plānojot daudz pakalpojumus un daudz lietas, mums ir jāņem vērā tas cilvēks skaits, kurš šeit uzturās, lai arī varētu kvalitatīvi saprast, cik ir nepieciešamās, kādas ir nepieciešamās jaudas un arī cilvēku skaits, kas ar to nodarbojās. Jo kaut vai skatoties iepriekšējo vēsturi, pēdējos 10 gados, ja mēs skatāmies kopumā pa novadu vai atsevišķi varbūt paņemot Valmieru, kur iedzīvotāju skaits ir samazinājies, bet skolnieku skaits ir pieaudzis par 600. Tas parāda uz to, ka šī sistēma nav īsti precīza. Kaut gan likums nosaka, ka ir cilvēkiem jādeklarējas tur, kur viņi dzīvo, bet tas bieži vien netiek ņemts vērā. Kā norāda Jānis Bēks, pastāvot lokāla patriotismam, ka cilvēki deklarē savu dzīves vietu konkrētā vietā, nevis tur, kur patiesi dzīvo, mēs kā sabiedrību novads zaudējam, jo no iedzīvotāja deklarēšanās ir atkarīgs daudz, kas tostarp pašvaldības budžeta veidošana. Iedzīvotāja ienākuma nodoklis ir būtiska Valmieras novada budžeta daļa. Šos līdzekļus pašvaldība saņem no valsts kases, un to apjoms ir tieši saistīts ar deklarēto iedzīvotāju skaitu gada sākumā. Līdz ar to, ja šeit ir vairāk cilvēku, viņi patērē vairāk pakalpojumu, līdz ar to arī pašvaldībai būtu nepieciešams lielāks finansējums. Jāsaka, šeit arī daudz valsts pakalpojumi tiek aprēķināti pēc deklarēto iedzīvotāju skaita, kā viens no piemēriem ir ambulatorie medicīniskie pakalpojumi, kur tiek piešķirti uz konkrēto iedzīvotāju skaitu. Un tas nozīmē, ja šeit ikdienā uzturās daudz vairāk cilvēku, līdz ar to valsts pakalpojumi tiek iztērēti ātrāk, un mums vienkārši jāgaida garās rindās. Es domāju, tie ir tādi spilgtie piemēri, kas parāda, ka kopumā ar to, ka dzīvojam šeit, bet esam deklarēti kaut kur citur, mēs principā ar to visi kopā šeit zaudējam. Protams, daudzos pakalpojumos neviens neprasa, vai cilvēks ir deklarējies vai nav, tomēr šie pakalpojumi tiek sniegti visiem iedzīvotājiem. Pašvaldības sniegto pakalpojumu klāsts šobrīd ir ļoti plašs. Sākot no pirmskolas izglītības iestādes, tātad visas skolas, kas ir pakalpojumi, kas saistīti ar ikdienu uzturēšanu, gan to pašu šobrīd ziemas sezonā ir ceļu tīrīšana un tā tālāk. Tas ir ļoti daudz atkarīgs tieši no tā finansējuma, ko mēs saņemam uz kopējo iedzīvotāju skaitu. Ja šis skaits ir mazāks, finansējums ir mazāks, un līdz ar to arī mazāk var sniegt šo pakalpojumu. Tā ir tāda elementāra lieta. Deklarēšanās ietekmē arī novadā dzīvojošo iedzīvotāju priekšrocības un atvieglojums. Piemēram, Valmieras novada pašvaldība atbalsta jaunās ģimenes, piedāvājot pabalstu bērnu piedzimšanai. Lai veicinātu mājokļu pieejamību jaunajiem speciālistiem, Valmierā tiek būvēti jauni zemes īres maksas daudzdzīvokļu nami. Tāpat deklarētajiem iedzīvotājiem tiek piedāvāta vieta pirmsskolas izglītības iestādēs. Šobrīd gribētu teikt, ka tās nav lielas rindas. Novadā šobrīd vispār, principā varētu teikt, rindu un nav. Valmierā ir kāds vecāks, kas konkrēti ir izvēlējies vienu vai otru pirmskolas izglītības iestādi, un tad ir tas, kad gaida uz konkrēto. Bet vietas mēs šobrīd varam nodrošināt, jo pirmskolas izglītības audzēkņiem ir neliels kritums salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Savukārt skolu tīklā, protams, mēs redzam, mums ir visas skolas aizpildītas. Jāpiebilst, ka novadā ir sakārtots skolu tīkls ar mūsdienīgu mācību vidi. Deklarētajiem izglītojumajiem tiek nodrošināts brīvpusdienas no 5 gadiem līdz 6. klasē, bezmaksas transports uz skolu un braukšanas izdevumu kompensācija. Izciliem skolēniem piešķir naudas balvu, bet daudz bērnu trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm atbalsts mācību līdzekļu iegādai. Tāpat pašvaldība atbalsta skolēnu nodarbinātību vasaras brīvlaikā, apmaksājot darbu vairāk nekā 400 bērniem. Ir ļoti plašs profesionālās ievirs piedāvājums programmu gan sportā, gan mūzikā, gan mākslā. Plus ļoti liela daudzveidība ir interešu izglītībā, tā kā šis pakalpojumu spektrs mums ir liels. Tāpēc mēs aicinām ģimenes deklarēties Valmieras novadā, nākt pie mums. Mēs labprāt jūs uzņemam un gaidām mūsu izglītības iestādēs.
Par visām iespējām un pakalpojumiem plašāk deklarētajiem iedzīvotājiem var iepazīties Valmieras novada tīmekļa vietnē. Tuvojoties gada noslēguma svētkiem, mēs rotājam savus namus un apkārtni ar mirdzošām gaismiņām, kas priecē acis un silda sirdi. Tāpat ir arī ar svecēm, kuras iededzam ne tikai adventas vainagos, bet arī ikdienā. Un tieši mīlestība pret svecēm valmieriete Iveta Ozola rosināja pamēģināt pašai tās izliet. Un nu jau viņai ir tapis savs sveču zīmols Harmony Candles. Iveta aizdedz vienu no pašas darinātajām svecēm un sarunu par tām var sākties. Nu jau kādu laiku Iveta sveces vairs nelēja savās mājās, bet gan darbnīcā Valmierā Beātas ielā un sauc šo par savu dvēseles telpu, kurā viņa ļauj sev izpausties, eksperimentēt un radīt to, kas iepriecina gan pašu, gan citus. Sveces ļoti patīk, gaismai nepieciešama labsajūtai un atmosfērai mājās, bet veikala svecēm ir tā parafīna, vaska detaļa, kurā ietekmēja manas, veselības stāvokli, galvasāpes un deguna bloķēšanu. Un tad es domāju, pamēģināšu pati, tā tīri priekš sevis iesākumā. Bet tiklīdz tā pirmā svece tika izveidota un turēta rokās, tad tā sajūta man lika saprast, ka tas nebūs tikai priekš sevis, tas būs arī citiem. Sveces top no augu, sojas, kokosriekstu un palmu vaskiem. Iveta smeja, ka savā darbnīcā brīžiem jūtas kā ķīmiskajā laboratorijā. Visi procesi ir ļoti jāuzmana, jo ir temperatūras regulācija, ir aromātu aprēķināšana un pareizā temperatūrā jau pielietota. Tas ir tāds, kā man vīrs saka, ķīmiskā laboratorija. Tur nevar traucēt, tad, kad tas top. Īstais zīmola nosaukums Harmony Candles meklēts labu laiku, līdz Iveta to nosapņojusi un sapratusi, ka tieši harmonija ir īstais vārds tam, ko viņa šeit darbojoties saņem pati un dod citiem. Ivetas pārliecība ir, nekas šajā dzīvē nenotiek tāpat vien, un atbilstoši tam viņa radījusi eņģeļu sveču līniju ar ciparu kombinācijām. Kaut kas jauns nāk, ir kaut kāds piedāvājums, un nevar izlemt, un pēkšņi redz konkrētu ciparu kombināciju, un šī kombinācija varētu būt tas vēstījums, ka ir jāriskē, kad ir jāmēģina. Šīs sveces ir tās, kuras arī tiešām tik visilgāk man nāca, jo man gribējās tieši atrast to pareizo pieeju, bet, kā es saku, ne katram šī svece būs tas uzmundrinājums, jo ne katrs tic tām enerģijām, jo ļoti bieži cilvēki saka, kad ko tu man te runā, tu pats veido savu dzīvi. Jā, tu veido dzīvi, bet šis jau nav tā kā, ko tev darīt vai ko nedarīt. Šis ir tā kā palīgs, tā kā motivācija nepadoties un iet uz priekšu. Tā kā pārsvarā sveces pērk dāvināšanai, tad visaktīvākā darbošanās norit rudenī, kad jāgatavojas gada nogales svētkiem. Tiesa daudz atpūsties nesenāk arī pēc tam, jo seko Valentīna diena un mātes diena. Valentīna dienai būs šāds te jaunums sirds rokā, kas būs no sojas vaska, un arī šis te tā kā ziedu pušķis. Es gatavojos vairākus mēnešus iepriekš, lai uz to konkrēto laiku būtu kaut kas jauns, un tad šeit arī rīt līdz vakaram principā sanāk būt, jo vajag izdarīt līdz galam. Iveta izveidojusi savu internetu veikalu, sadarbojas arī ar 2 mairažotāju veikaliem Strenčos un Raunā, turklāt produkcijas iesaiņojumu un papildina arī preču zīme, radīts Valmieras novadā. Un tas bija milzīgs gods saņemt šo preču zīmi, jo pirmkārt es esmu pirmā sveču veidotāja, kuru šos saņēma. Un otrkārt tas ir tā kā papildus iespēja nest Valmieras vārdu ārpus Valmieras. Jo manas sveces dodas arī uz ārzemēm, uz Angliju, Nīderlandi, Vāciju, Itāliju. Iveta rīko arī meistarklases, par tām uzzināt var Harmony Candles sociālo tīklu kontos. Un vēl daži praktiski padomi, lai sveces degtu skaisti. Tās nevajadzētu ilgi glabāt nededzinātas, jo vasks maina savu cietības pakāpi un vairāk tik labi nekūst. Bet lielākā apjoma dekoratīvās sveces būtu jādedzina ne mazāk kā 3 stundas. Svecē ir jāizdeg līdz sveces ārmalai, jo, ja dedzinās tikai pusstundu, tad nākamajā reizē viņi arī to
diametra lielumu arī degs, viņi neizdegs līdz galam, un respektīvi tur atkal saīsinās svecītei mūžs, un viņi nedegs ražotāju norādīto laiku. Tāpat liesmiņu nevajadzētu nodzēst nobūšot, lai nerodas nepatīkama dūmošana, bet pirms katras nākamās iedegšanas dakti vajadzētu apgriezt. Ja šo te lieko oglekli nenogriež pirms katras nākamās dedzināšanas reizes, tad svece ir ļoti tāda liela. Tā sveces liesmiņa ir liela un ļoti nemierīga. Un līdz ar to, ka viņa ir nemierīga, tad viņa arī nedaudz tā kā kvēpo, kas respektīvi samazina sveces degšanas mūžu. Un atvadoties sveču darinātāji visiem novēl. Dedziniet sveces, jo mums pasaule ir tik skarba, zinot, kas notiek apkārt, un sveces liesma ir tā, kas iedveš mieru un izgaismo to tumšo pusi. Tagad dažas ziņas īsumā. Turpinās Strauta ielas brauktuves pārbūves darbi posmā no Tārbatas ielas līdz iebrauktuvei tirgū. To laikā iebraucamais ceļš būvdarbu zonai tiek organizēts pa Tārbatas ielu, Lucas ielu un tālāk pa Strauta ielu. Aicinām transporta līdzekļu vadītājus pievērst uzmanību izvietotajām ceļa zīmēm un informatīvajām plāksnēm, kurās norādīts virziens piekļuvai Valmieras tirgum, kā arī virziens izbraukšanai. Gājēju kustība nodrošināta pa esošajām ietvēm ir saglabāta iespēja no Bruņinieku ielas puses nokļūt pāri Rācrupītes tiltam. Ir izveidota zona, kas sadalīta no būvlaukuma ar palīgu barjerām, signāla lentām un mobīlo žogu. Ziemas tehnoloģiskā pārtraukuma laikā šis ielas posms būs atvērts satiksmei. 29. decembrī 12. Valmieras kultūras centrā uz skolas jaunāko grupu audzēkņu koncertu Svētki mežā aicina Valmieras Yamaha mūzikas skola. Savukārt 16. un 19. skanēs skolas vecāko grupu audzēkņu koncerts Vīla vaļā. Tagad dosimies reklāmas pauzē, palieciet ar mums un tiksimies ar teātra direktoru Evitu Ašeradeni, lai pārunātu aizvadīto gadu, kas teātrim ir bijis īpaši nozīmīgs. Un būs arī novada priekšsēdētāja Jāņa Baika uzruna. Aizvadītais gads Valmieras teātrim ir bijis ļoti nozīmīgs. Pabeigta tā pārbūve un teātra kolektīvs beidzot ir savās mājās. Kā arī šoruden Valmieras teātrī norisinājās teātra balvu apbalvošanas ceremonijas Spēlmaņu nakts. Par to, kā aizvadīta pārbūves laika gadi, kādas atziņas gūtas, uz sarunu aicinājām teātra direktoru Evitu Ašeradeni. Zobens viens būs, ja? Jo pārāk daudz ir to, kas grib cirst. Lai sakot, vienkārši tā un jāatrāk tevi, ja? Es tikai vai no ālējas, ne? Jāatrāk vienkārši, ja? Viens zobenu cirtiens un teātris ir atklāts, bet ceļš līdz šim brīdim nebija viegls, jo nācās piedzīvot gan būvnieku maiņu, gan būvniecības sadārdzinājumu, gan arī neparedzēts apgrūtinājums, kas atklājās tikai demontāžas procesā. Tagad gada nogalē, protams, gandarījums, ka kolektīvs ir atkal savās mājās un aizdāmo gadu jau var vērtēt ar pozitīvu zīmi. Labs. Labs un arī diezgan vētrains, kā jau viss šie pēdējie 3 gadi. Un, ja godīgi, protams, ka 2023. gada decembrī, lai kā mēs cerējām, mēs pilnīgi droši nezinājām, ka 24. gada decembrī mēs varēsim šādās telpās runāt un sniegt intervijas un sagaidīt cilvēkus. Skaidrs, ka ir termiņi un līgumi un viss, bet ir šo 3 gadu laikā mēs arī piedzīvojām, kā tiek lausti līgumi un kā dažādi iemeslu dēļ, gan cilvēcīgu, gan juridisku, gan visādi iemeslu dēļ kaut kas apstājās. Un, protams, ka tas pēdējais celtniecības posms bija ļoti straušs un viss gāja uz priekšu, bet joprojām kaut kur ik pa laikam atklājās, kas varēja to nobremzēt. Un tas mūsu uzdevums bija
Dzelžaini pēc plāna iet tālāk ar saviem iestudējumiem, jauniestudējumiem, neapstāties. Visus šos būvniecības gadus teātris nepārtrauc spēlēt, arī apaļajā zālē, kas atrodas pašā teātra ēkā. Iedomājieties, mēs šajā laikā nospēlējām vienalga 300 pār izrādes. Tajā visā ārprātā, kurā mēs bijām, izrāžu skaits arī vēl bija pandēmijas, pats gals tā kā pieķēra, un mēs turpinājām spēlēt. Protams, šis dzelžainais sev uzliktais režīms prasīja izturību gan no aktieriem, gan no visu kolektīvu. Viņi grimējās administratīvā blokā, un tad caur putekļiem pār lielai skatuvei nāca spēlēt uz apaļo zāli, kur mums bija arī, ēkā bija tikai viena tolete, divas mazas toletītes, un lai pēc izrādes nelabie aktieris nomazgātu tās asinis, protams, daļa mazgājās bļodiņā. Un tad man izdevās izsist arī tur izlietni pie apaļās zāles, bet jā, viņš gāja tajā, skatītājiem bija tā siltā tolete ar dušu, un tad viņš pagaidīja, kamēr skatītāji aiziet, un tad gāja mazgāties tajā āra dušā, kur bija vienīgā siltā vieta. Vislielāko smagumu, protams, iznesa tehniskais cehs, rekvizītori, butafori, galdnieks, metinātāji, kur metinātājs metināja savās mājās. Galdnieks strādāja arī reizēm tādos pilnīgi neiespējamos apstākļos. Rekvizītori mums arī visu laiku tā kā kaķēnus pārnēsāja, kostīmu meitenes, kas ģērbējas, viņas tos kostīmus tā kā, kā visu laiku no vienas vietas pārstāja uz otru. Mēs paņēmām klāt divus brīnišķīgus puišus, Aleksandru un Jāni, kas un tad tur bija Miķels, kuri tikai nes visu laiku kaut ko no vienas vietas uz otru, jo visu laiku kaut kas jāizvāc. Mēs gājām prom grimētavas, neizvācām, jo likās, ka tur nebūs remonta. Dabujām naudu, grimētavas arī remontējām. Atkal vācamies ārā un tas visu laiku mēs kaut ko pārvietojām un blakus paralēli dzelžaini pēc plāna spēlējām. Teātra direktora neslēpj, ka šis laiks arī viņai bija pārbaudījuma laiks, kad jāpārzina ne tikai teātra darbs, bet jāseko arī būvniecībai. Es tiešām izsēdēju visas būvniecības sapulces katru nedēļu un esmu iedziļinājusies tajā, cik spējas es iedziļinājusies arī ļoti daudz detaļās, arī, piemēram, šajā teātrī 199 durvis visām esmu izgājis cauri, lai saprastu, kas ir metāla durvis, uz kur pus verās un kāda būs roka. Tur tas tāds viens piemērs tam, kā šī ēka ir kopā tapus ar mums visiem, un sākot no pagrabiem līdz galīgiem šņurbēniņiem. Un es domāju, tas, ka mēs bijām visu laiku šeit tūmā, arī es savā birojā, tajā administratīvā korpusā, no turienes bija prom tikai tiešām 4 mēnešus, tikai tad, kad tiešām celtnē palūdz izvākties, jo tur vajadzēja administratīvajā korpusā pirmā stāvā arī veikt to visu rekonstruēt, un es sēdēju pāri pretī Rātas vārtu otrā stāvā, un no turienes visu uzraudzīju, vienalga bija klāt, jā, un es pilnīgi skaidrs, ka šādu projektu nevar atstāt vienkārši cilvēkiem, kas ir projektu vadītāji vai ir arhitekti, kas projektē, jo tikai mēs paši zinām, kas mums ir visvairāk vajadzīgs. Un es arī domāju, tāpēc tas teātris ir iznācis tik loģisks gan tajā, kā viņš ir, kā pārvietojas skatītāji, kādas telpas ir aktieriem, jo ir tas, ko mēs gribējām. Vienā ziņā tas, ka ielga teātra rekonstrukcija deva arī ko pozitīvu pilsētai, proti Valmieras centrā tika iegūta jauna mākslas telpu kurtuve. Par teātra pagaidu mājvietu tiek pārveidota bijusī pilsētas katlu māja, kas arī ir Evits Ašerādens iecer. Un šajos valsts svētkos viņi par ieguldīto darbu saņēma apbalvojumu Valmieras novada goda pilsonis. Cēlījums nevarīga griba, kalni ēnas aizās raka. Šodien Valmieras teātrim vēl kāds nozīmīgs notikums. Nākas uzņemt teātra balvas Spēlmaņu nakts ceremoniju. Spēlmaņu nakts skatītāju simpātijas balva sadarbībā ar LSM un Izrādes LV gada izrāde Pazudušais dēls Valmieras teātrim. Un šī Spēlmaņu nakts Valmieras teātrim atnes pat 8 balvas. Mēs tagad kāpjam kalnā, un tā mugursoma, ar ko mēs kāpjam, paliek arvien smagāk. Tā atbildība visu laiku lielāka un visu laiku prasa. Skaidrs, ka tā nebūs mūžīga. Arī es ar kolektīvu saku,
bet baudam šo mirkli, kā ir. Un kāpēc tā ir? Tāpēc, ka mēs uz to mētiecīgi esam gājuši. Mums ir nākuši, mēs esam ņēmušies spēkā gan tāpēc, ka mums ir štata režisori, kas ir Ines Mičula, Toms Treinis, kuriem var uzticēties. Mums ir brīnišķīgi citi režisori, kas strādā. Tagad Mārķa Ķimela, Reinis Sukānovs, Jānis Notiņš, kas ir cilvēki, uz kuriem var paļauties. Un mums pienāca klāt brīnišķīgi 9 jaunie aktieri, kas pirmkārt viņi iedeva grūdienu, otrkārt mēs varam iestudēt cita veida lūgas, jo mums ir daudz jaunu cilvēku. Un mums šobrīd ir, es tiešām domāju, ka Valmieras teātrim ir labākā trupa visās paudzēs. Mums ir gan jaunie, gan vidējā paudze, gan vecāks paudzes aktieri, kas ir iemācīti strādāt ansamblī, kas viens otru jūt, kas iziet, un tas ir Valmieras teātra spēks, ka mēs nevis liekam visu uz zvaigznēm, mēs liekam uz ansambli, kurā cilvēkiem svarīgāks ir partneris un uzticēšanās partnerim, un tā, ka tu padod roku, kā repliku, tu padod viņam dialogā beigas, lai viņš to varētu spēlēt pretī, un tu viņam iedod ar to spēku, un tas, man liekas, ir ļoti svarīgi, un vienkārši šis ir, uz to mēs gājām ļoti mērķiecīgi. Izskatās, ka nē, bet vispār gājām, un ja tev ir tāda trupa, tu vari tiešām studēt. Jāzep arī nevar iestudēt teātrī, kurā nav tāda vīriešu spēlētāja, ka tu vari tādu enerģiju dabūt. Nevar iestudēt Romeo un Džulieti, ja tev nav Romeo un Džulietis. Arī nākamais teātrim solās būt gan radošs un darbīgs gads. Būs jauns izrādes, turpināsies sadarbība ar Igauniju. Vasarā vērienīgi tiks izspēlēta Valmieras vasaras teātra festivāla 10 gadi. Es domāju, būs daudz pārsteigumu un skatīsimies, kā ies. Visu, ko mēs lūdzam, ir veiksme. Jo skaidrs, ka viss cits mums ir. Un bez veiksmes mēs arī nebūtu tikuši tik tālu, kā mēs esam, bet skaidrs, ka vienmēr jābūt pazemīgiem, lai kaut kā trāpītu tajā, kas ir vajadzīgs cilvēkiem. Un es ceru, ka mums būs tikpat uzticīgi skatītāji un pilnas zāles. Savu atgriešanos teātrā ēkā kolektīvs atzīmēs šo svētdienu, kad būs tradicionālais gada noslēguma pasākums un pirmizrāde dokumentālajai filmai par teātra tapšanu Mūsu mājas stāsts. Bet raidījuma noslēgumā Valmieras novada priekšsēdētāja Jāņa Bēka jaungada novēlējums. Svētku laiks ir brīdis, kad mēs varam apstāties no savas ikdienas steigas un daudz vairāk laika pavadīt kopā ar saviem tuvākajiem. Es aicinu atcerēties visus, aiziet ciemos, samīļot savus tuvākos. Un galvenais gribu novēlēt, lai jaunajā gadā ir miers, saticība un veselība. Nebaidieties sapņot par lielām lietām un īstenot savus mērķus, un lai nākamā gadā tas viss arī jums izdodas. Laimīgi jauno gadu! Tiekamies jau 2025. gadā. Laimīgi jauno gadu!